Un tad vēl bija jautājums, ko viņi ir piedodot, ja man bija daudz jautājumu, varbūt kāds vēl var teikt. Man ir divi rakstiski jautājumi. Atvainojos, ja kāpēc es sēšu telefonā, ir valstī ārkārtas situācija, līdz 14. aprīlī. Skolās atcelts mācības, un es gribētu zināt, kāds attiec uz projektiem un visu to, ko mēs tagad esam iesnieguši, iesākuši. Kas vispār, nu, mēs varam pārtraukt un neaicināt uz pasākumu, ceru bērnus kā sabiedriskā organizāciju. Un būtībā, nu, kā tas? Es domāju, ka šajā brīdī, nu, es kā cilvēks no malas, es domāju, ka šajā brīdī mums nav vienotas atbildes, un mēs šajā visi kopīgi pēc tam skatīsimies un risināsim, un tas būs tāds valstiski mērogi jautājums, kas notiek ar visiem šiem bērniem un vecākiem un tā tālāk, ka tā varbūt, es saprotu, ka tas ir, šodien tas ir sāsinājies, un ka tas mums būs jārisina, bet šajā konkrētajā brīdī mums nebūs nevienam atbildes, ja vienīgi kādam no jums jau ir. Vienīgi par to, ka vai tas ir plašmežor kaut kāds. Es domāju, tādā vajag, kāds attiecās uz konkrēto projektu, piemēram, jā. Jā, pie saviem projektu koordinatoriem, pie savustās organizācijas, ar ko es lēgu dotācijas līgums. Bet pirms mēs nācām ar Jāni Šurku, mēs bija arī tā visa ārkārtas sapulcība, kur mums teica, ka maksimāli, kuros projektos viens ir iespējams, visu pagarināt, bet sazināties ar savu to dotējošu organizāciju un, nu, e-pastos, un nu, vienkārši tas būs atrunāts un tas būs attaisnots. Maksimāli pārcelt visas aktivitātes. Jauniešu apmaiņas, arī iepriekš plānošanas vizītes. Tas es tagad runāju par Erasmus un Eiropas solidaritātes korpusu. Solidaritātes korpusu. Jā. Es vēlreiz gribēju par to, no kura brīža jāsāk atsavot bilansi. Tātad, ja mums ienākumu no saimnieciskās darbības pārsniec 40,000, tas ir skaidrs, bet ja šie ienākumu no saimnieciskās darbības nepārsniec 40,000, bet mums ir ziedojumi, biedrnātas, finansējumi, dotācijas, projekti. Tos ir atsevišķi uzrādi, ieņēmumi ir kaut kādā atsevišķi postums. Bet ieņēmumi, iznāk, pārskatā jau kopējā summā visi ir. Kopējā summā, jo visi ieņēmumi mēs jau tur prezentācijām. Bet iedzienas ieņēmumi, kādā mēs viņu atšķirām, kuri ieņēmumi ieiet tev uz 40,000 un kuri ieņēmumi ieiet? Kā jau minēju, visi ieņēmumi tiek skaitīti kopā gan ziedojumi, gan saimnieciskās darbības ieņēmumi, ja pārsniedz, tad arī jāgatavot tā bilants un divkāršais ieraksts. Bilants jau uzreiz nevar, jo jākārtu jāpārēt divkārtu ieraksts uzskatīt. Bet finansējums neietilp šajā summā. Es domāju, ka projekts tiek realizēt arī neietilp. Finansējums. Mēs varam pierakstēt šo jautājumu. Un varbūt iesūtiet šo jautājumu. Tad mēs arī... Man ir divi... Pārinās un nedod pārvaldi. Esam arī mūsu, mēs pieraksīsim šos jautājumus. Lai, nu, pārzvanīsim, jums iesūtīt. Jā, varētu arī izsūtīt visiem pārējiem. Man ir divi jautājumi ienākuši akcijā formā, un es jums arī nolasīšu. Biedrība ir PRM maksātājs projekts, un projektu un finansējumu uzskaita tiek nodrošināta atsevišķi, un PVN iekļauts, iekavās netiek atprasīts no valsts. Biedrība saņem arī ziedojumus savu mērķu realizācijai un veic arī PVN apliekamu saimniecisko darbību. Vai visu PVN var attiecināt uz priekšnodokli? Nu, tā kā es nepārstāvu PVN nodokļu daļu, mēs esam PVN nodokļu daļu, tad šo jautājumu varētu viņiem iesūt. Tad šis mums arī paliek uz vēlāk atbild. Un otrs jautājums ir, brīvprātīgajiem var izmaksāt 6 eiro dienā ēdināšanas izmaksas. Vai tas ir tikai par tām dienām, kad brīvprātīgais strādā, vai par katru mēnesi, ja ir brīvprātīgā darba līgums? Vai papildus var izmaksāt arī 1000 eiro gadā? Šāds jautājums. Tas nav vienīgi dienas, tas vairāk par darbu. Tas ir brīvprātīgā līgums. Brīvprātīgā līgums. Tajos 1000 eiro arī iekļausies, tie 6 eiro, tas ir skaidrs, bet tie 6 eiro, kā ir domāti, ēdināšanas izdevumi katru dienu, kad viņš ir tā kā darbojās brīvprātīgajā darbā. Un tas arī ir tas jautājums. Jā, nu tas ja ir tāds, es neesmu saskārusies, bet es to saprotu tā, ja mēs to brīvprātīgo nosūtam
komandējumā, piemēram, viņam jābrauc ir uz lampas festivālu. Mēs viņam tajā lampas festivālā, piemēram, sadzam to 6 eiro bēdināšanas izdevumus. Tā ir. Es arī jau tāda likums nosaka, ka pat jums brīvklātīgais dienā var saņemt 6 eiro. Jā, bet... Jautājums tikai, ko man lūdzu noskaidrot, jā? Jā. Ir, vai šo 6 eiro dienā var maksāt par tām dienām, kad šī brīvklātīgais nu, piedalās konkrētajos projektus, vai arī, ja tas brīvklātīgā darba līgums ir uz visu gada brīvklātīgo, tas ir gada projekts. Kā noteikts līgumā. Kā noteikts līgumā. Līgumā atrunā visus nosacījumus, par ko... Jā, bet nekāds nedzēt to tūkstot. Man praksē nav bijis tāds gadījums, tāpēc es arī nevaru konkrēti atbildēt. Ir droši vien jāuzvan arī valsts ieņēmuma dienestam vai... Nu, tā kā, pasaļot no tādu situāciju, tad ESK laikos un IVS laikos mēs izmaksājam, man liekas, 270 eiro mēnesi cietu kabatas naudu un ēdināšanu. Ēdināšanu, man liekas, 5 eiro dienu. Es pārējais atcīlās. Tas nozīmē, tas pārsniec tūkstoši gadā. Jā, tas bet tas ir aktīvi agrīmēs, ka mēs nevaram mainīt, ar kurā agrīmā. Tas ir cita veida līgums. Jā, jā, tas ir cita veida līgums. Tad viņš nav aizstāvši tajā brīdī attiecīgi Latvijas birokrātīgā darba līguma. Nē, nē, viņš nav saistīts. Nav vispār, kad jāņem sārā, nē. Mēs kādreiz atnāk vīts, tad viņi kārkotu ar jums. Nu, žiņ, mums ne, mēs neatbildam par to brīvprātīgo naudu izmaksu, bet viņi neatliekās ar nodokļiem šī te ir. Nē, tas nav nodoklis, ir jautājums, vai mēs tad atbilstoši vispār, varam sakāt, ka beidzēt valstiskā līmenī, ka tas, ko mēs saņemam no Eiropas, ir atbilstoši Latvijas likumdošanā. Es zinu, ka mēs kā LJP, ja mēs arī organizācijasim LJP, Latvijas jaunas padomā, mēs noteikti to vīdīsim tālāk un tā kā mēģināsim veikt grozīt. Bet šobrīd tas nav sakārtot, un tās ir divas lielas iestādes Latvijā. Jā. Un tas noteikti mums tā jaunas organizācija nevajag. Jā. Nu, es šo jautājumu arī, kā no ESP nemācēšu pareizi, kā ir pareizi, bet līdz šim problēma nebija. Līdz šim ir uz organizāciju neatsinās. Ok. Un viņi mākamos gads turpinās nākā Latvijā. Jā. Tā ir realitāte. Jā. Tas nozīmē, ka ir jāuzsāk, lai atrunātu, kā tad šīs Eiropas soliditātes korpusu vai brīvprātīgo finansējumu sniek. Jūsu gadījumā tur nebija kaut kas, nebija arī izēmi, tur nekontaktējās tieši jūsu biedrības gadījumā. Mūsu konkrēt biedrības gadījumā ne, mēs tikām galā paši. Jā, jūs paši tik... LJP man liekas kontaktējās. LJP daudz kontaktējās un turpina par to maksā. Jūdām maksāt, tas nav tā, ka tu mācies praksēt, tas tā, ka tu nemācies praksēt, tu jāši, kas nekad būs samaksā. Vēl arī jūsu gadījumu tas jautājums ir par līgumiem ar pašnodarbinātām personām. Tātad, kādu var slēgt šos līgumus ar pašnodarbinātām personām un kad nevar slēgt? Un vai ir tā, ka ir teiksim, jums tur bija projekts, parādīts bija projekts, un bija arī pieminēts līgums, ar uzņēmumu līgumu laikam bija, ja? Bet bija ieskatā šādu līgumu praktiski nevar būt, jo nevienā projektā nevar realizēt līgumu, nesazinoties ar citiem biedriem. Mēs, varbūt Ieva no pieredzes varētu minēt, kā... Šoreiz nebūs no pieredzes, šoreiz vidīgi viedokļu. Par līgumiem? To jau civilizākums nosaka līgumus. Mēs jau neskaidrām civilizākums. Arī uzdāk, ka visi cilvēks viens atbild uz visiem jautājumiem. Es jau pārstāvu diezgan šauru loku. Tas jautājums ir jāpastāvs. Ir ļoti, ļoti aktuāls. Jā, bet paldies. Valsts ieņēma dienas interpretēs pilnīgi, nu, atšķirīgi no tā, kā biedrības to saprot un kā viņas ievieš finansētā. Bet cilvēks, kā pašnodarbināties NAC sistēmā, to drīkst reģistrēt, bet izrādās, ka to nedrīkst slēgt pēc tam līgumu ar biedrību, kur es piedāvu pakalpojumu, vai ar pašvaldību, kur es piedāvu. Juridiski tas nav, ne, tas nav pateicis, nu, kā teikt, nav aizvietas, tieši tā, tas ir jāsprāst pēc netā pakalpojuma mērķi, tā kā tas ir diskutējums jautājums katrā atsevišķā gadījumā, nu, pilnīgi individuāli. Mēs esam pārmērķi palīdzi. Bet te, kur bija vēl viens jautājums, jā? Nu, viens komentārs un viens jautājums. Komentārs, es domāju, runājam par to, vai vajag pašam vadītājiem, vai drīkst būt kā gramatveids. Es noteikti vajag tāds kursus jebkuram, lai saprast, izprast
vai jums būs savas grāmatveidis vai kaut kāds no ārpus. Tāpat tai ir iekšēja drošība, ka es drusi to pārvaldu un saprotu, par ko man stāst, un kā, piemēram, grāmatveidības politika, nu, es joprojām nezinu, kas tur ietilgs, bet es vismaz tas vārdus atpazīstu un varu kaut kādā savā struktūrā salikt. Tas ir ļoti būtiski, un īstenībā arī tie visi jautājumi ļoti daudz var atrisināt tiešām, kad jau sastopies ar to, un man pieredze ļoti laba ar vidu, piemēram, kā ir jautājums uzdot, un vienmēr nav tā, ka, nu pieķeris davai maksāt, bet drīzāk tāds, nu, jā, es tā kā uzrunā, palīdzu un atbalstošu, jā, šeit, es domāju, vairāk bailes nekā tas realitātes vida arī īstenība ļoti daudz, tagad ir materiāli, ko palīdz saprast, daudzas lietas par jūtītēm. Jā, tieši tāpēc arī. Metodikas un informatīvā daudz. Jā, tas labi, tagad nu, organizētas ļoti labi. Jautājums ir tāds, mēs runājam par biedrībām un nodibinājumiem, bet tagad ir stājies jau darbojās sociāla uzņēmuma likums vai kaut kādas valsts vai pašvaldības programmas, kas bija plānotas tikai piemēram, nodibinājumiem, biedrībām, plāno iesaistīt arī sociālus uzņēmumus, nu tā kā finansēt. Ļoti labs jautājums. Ja kāds šajā brīdī var atbildēt, tad var dot, bet es domāju, ka tas ir jau cita tēma, un jūtams jau divreiz tik pieminēts sociālais uzņēmie darbība un šī te forma, tā kā es domāju, ka tas arī ir kaut kas, kas varētu būt aktuāls temats arī jā, citā reizē šeit, tā jāsmēs par to. Jā, es saprotu, nē, vienkārši tas ir ļoti līdzīgs un tā kā sākotnē tā bija doma, ka noņemt no nevalstiskām organizācijām to saimniecisko darbību un nodot to sociālajiem uzņēmumiem. Un, piemēram, nu, tas nometnes, ko finansē, man liekas arī to, piemēram, sociālu uzņēmumu, kur organizē nometnes, to varētu tādu finansējumu arī saņemt. Es domāju, varbūt ir jau iekšē kaut kādas sarunas, nu, plāni, nu tā. Man liekas, ka šajā brīdī šie cilvēki nebūs tie, kas varēs arī atbildēt uz to, bet es domāju, ka tas ir labs temats vēl kādai tikšanās reizei, un tiem cilvēkiem, kas tas interesē, tad es domāju, no... Ja vienu centru kaņieras puses tiks arī padomāt par to, lai noorganizētu. Šobrīd jāsaka liels paldies visiem ekspertiem un paldies jums, ka jūs atnācāt. Aplaudēsim sevi.